Es esmu Agnese Pastere. Es kādreiz biju ļoti profesionāla soļotāja. Olimpiskajās spēlēs piedalījos un Latvijas rekordu esmu vēl joprojām rekordu sarakstos. Un šobrīd esmu tāds ļoti aktīvs cilvēks ar sportu saistīts un ar aktīvu atpūtu. Un tajā skaitā Ogrē arī organizēju skrējienu un piedalos visās iespējamās aktivitātēs, lai popularizētu sportu. Būtībā šī tādā tempā tikai kādas divreiz ātrāk, pusotru stundu ar smaidu. Nu tā nopietni, tā kā uz treniņiem iet organizēt, es sāku iet 15 gados. Pirms tam es biju nu, līdzīgi kā tagad, es visur iesaistos, kur ir iespējams. Es skolas laikā visur iesaistījos nu, ne tikai sportā, tajā skaitā mācību olimpiādēs, pasākumos un viss kaut kur citur, kur vien bija iespējams. Tajā skaitā arī sportu pasākumos, bet neregulāri. Bet trenēties sāku tikai 9. klasē. Ar ģimeni kopā uz Ogri pārcēlāmies tajā 9. klasē, man palika 15 gadi. Un, sanāca tā, ka man kā lauku bērnam likās, ka pilsētā vispār nav ko darīt. Nu, kas tā arī īstenībā ir, jo ielikt kaut kur ir ļoti grūti. Tiem, kas jau kaut ko dara, ir pārāk daudz iespēju. Un tad sports bija tas, kur nu, jebkurā vecumā var sākt. Un tad man arī tā tiešām izdevās atrast savu īsto vietu. Es biju pamatskolā sākusi piedalīties sacensībās. Nu, tas bija tāds, nu, kā jau mazā skolā, tas bija individuālais sports, skrēju. Un arī biju iemācījusies mazliet soļot. Tad, kad es atnācu uz Ogri, tieši sporta skolotājai jautāju, vai Ogrē var trenēties kaut kur skriešanā vai soļošanā. Un man sporta skolotāja bija kādreiz pati trenējusies pie Georga Gutpelts. Un tā es arī aizgāju trenēties pie kādreiz pats bija soļotājs un pēc tam treneris Ogrē Georgs Gutpelts, kurš gatavoja gan skrējējus, gan soļotājus augstākajā līmenī Latvijā. Un tad, jā, un uzreiz sāku trenēties ar tādu mērķi, kad, nu, ja jau es trenējos, tad pa īstam. Vienlaik bija tā, ka viņi iedomājās, ka viņi varētu labi skriet. Nu, viņi sāk skriet, un man dusmas, ka viņi skriet daudz, negrib soļot, un es jau gadīju sastrīdējies, un viņi pateica, ka vairāk netrenēšu, bet tomēr pēc tam sapratām viens otru. Un viņai gan palika skriešana, Viņi piedalījās skriešanas sacensībās. Labi skrēja, bet labi arī soļojas ir. Es trenējos, lai būtu labākā. Un aicinu arī jūs trenēties, sportot, būt priecīgiem. Manā soļošanas karjerā tieši, es domāju, ka augstākais punkts, es viņam pagāju mazliet garām, piedaloties Rio de Janeiro olimpiskajās spēlēs. Tās bija manas otrās olimpiskās spēles. Un es uz viņām biju gatavojusies nu, caur visādiem kāpumiem un kritumiem, un pārvarējis tur vairākus gadus, kad notraumējoties es netiku uz pasaules čempionātu vai ar traumu es netiku uz Eiropas čempionātu, bet par to ieguldīto darbu es varu teikt, ka nu, es sasniedzu savu augstāko punktu. Aizbraucu uz olimpiskajām spēlēm un izrādījās, ka es esmu nedaudz pagājusi garām tam savam maksimumam un mazliet pārtrenējusies visticamāk. Nu, to, protams, nevar tā nav precīza zinātne varbūt izmērīt kaut kādā tādā taustāmā veidā, bet kad sportists jūt, ka pēc sajūtām ir jābūt, bet nav, nu, tad tas ir vai nu izdegšana pārtrenēšanās, vai arī kaut kas neizdarīts līdz galam. Tajā brīdī, es domāju, tas bija arī tas augstākais punkts. Bet tāpēc pēc papīriem labākais rezultāts ir noteikti. Man bija vēl pirms tam, 2013. Gadā, es gan labi nostartēju pasaules čempionātā Maskavā, gan uzstādīju Latvijas rekordu pēc tam vēl vienā sacensībās 20 km. Tā kā labākais rezultāts, kas man ir stunda 29 minūtes un 55 sekundes, laikam, ja pareizi atceros, tad es domāju, šis rekords turēsies vēl ilgi un pat ja kāda viņu pārspējas Latvijā, tad kopumā nu, ātrāk par stundu 30 nosoļot 20 km rezultāts pasaulē ir augstvērtīgs vēl joprojām un ilgi vēl tāds būs. Mums sportisti visu laiku ir bijuši. Parīzē bija, man liekas, pirmās olimpiskās spēles, kurās nu, Latvija nepārstāv soļotāju kopš, es nezinu, 92. Gada. Jo visu laiku ir bijuši vai nu vīriešiem, vai sievietēm, vai abiem. Pasaules čempionātos olimpiskajās spēlēs vienmēr ir kāds soļotājs. Nu, bieži vien tas ir arī vienīgais soļotājs Latvijā, bet nu, tas līmenis uzreiz ir tāds, kas atbilst, kur var izpildīt normatīvu.
un tie, kas trenējās, mums ir potenciāls. Bet tāpēc popularitātes citās valstīs runājot, tad nu, mēs viņiem netiekam līdzi. Mēs esam individuālisti, bet mēs nemākam to individuālismu pasniegt tādā, nu, tādā organizētā veidā. Varbūt soļoštājiem jābūt ļoti individuāliem, lai nosoļotu tur stundām ilgi, trenētos un darītos. Tur jābūt tādam mazliet dīvainam. Daži ir mazliet dīvaini, daži vairāk dīvaini. Bet kopumā tur, kur ir labi rezultāti un daudz soļotāju tiešām, tad tie ir klubi, tās ir nu, lielas sacensības, lieli organizatori. Nu, mēs esam pārāk individualistiski. Nu, soļošana no skriešanas tas ir tāds, liekas, maza atšķirība. Un bieži vien cilvēki saka, kad skatās soļošanas sacensības, ka tas jau skrien. Nu, tas ir gandrīz neiespējami. Zinātniski pareizi, ja, soļošana un skriešana atšķirās ar vispār muskuļiem, kurus lieto. Un pēc būtības soļošana ir pirmkārt nav lidojums, tas ir nu, viena kāja ir pie zemes, un, kad atsperās ar vienu kāju, pirms atlaist to aizmugrējo kāju, tad priekšā jau tiek nolikta kāja. Un otrs noteikums ir, ka tā kāja tiek nolikta taisna, celīta kā iztaisnota, un viņa tā arī tā kā paliek taisna, kamēr es viņai pārēju pāri nu, līdz vertikālajam stāvoklim. Un tad atkal liek to nākamo soli, un nākamo, nezinu, man ir bijis arī diskvalifikācija par to, kad man ir tā kā saliekts celis, nu, bet pēc 10 kilometriem, ja tu esi tur kaut kādā nepareizā, varbūt, gatavībā, tad muskuļi nogurst, un es nemaz nejūtu, ka man ir jau saliekta kāja, tas jau vairs neskaitās. Un tad tiesneši ir sacensībās, nu, lielajās sacensībās, principā, ik pēc 100 metriem, kas skatās ar aci, un jā, soļošana ir viens no tiem sportveidiem, kur vēl nav nekādas elektroniskās kontroles, un viss pēc noteikumiem ir ar tiesneša aci saskatāmais. Māksla ir greizsirdīga. Tā pieprasa, lai cilvēks tai piederētu pilnībā. Tā savulaik sacījis rakstnieks lidotājs. Soļotāja Agnese Pastere pilnībā pieder soļošanai un ikdienā pieradusi paļauties tikai uz sevi. Un neatkarīgi no citiem, tiekties uz savu mērķi un, kā redzam, arī sasniegt to. Sportistai īsts pārbaudījums esot iekļaušanās kolektīvā. Tomēr spēlēt komandas spēli Agnese piekrita. Tas ir kaut kas jauns, kas, man liekas, jāmācās ir tādā uzreiz. Tas nav parādīt un aiziet. Tur ir jāielaužās tajā mākslā un nopietni treniņi jāizved. Es kā soļotājs es neesmu komandas cilvēks. Un es atceros to gadījumu, kad bija gatavošanās Ogres sporta laureātam. Mēs gājām, katrs sportists, kas bija nominēts kādā kategorijā, mēs gājām izmēģināt kādu pašdarbības kolektīvu. Un es kā soļotājs, nu tā, lai būtu ļoti interesanti, tiku iemest deju kolektīvā. Mēs, man liekas, vairāk vieglatlēti tur bijām. Un, nu jā, tas bija ļoti izaicinoši, jo komandas, nu tā kā saskaņot un darīt visu tieši tāpat un visu iemācīties. Tas bija ļoti interesanti. Es gan bērnībā esmu gājusi deju kolektīvā skolā, nu, ko skolas laikā, teiksim, kaut kādā 4. klasē, 3. 4. klasē. Bet, nu, tas tāds kā pieredzēja tīri un nekas tālāk. Tā kā, jā, nu, pat tādā ziņā ir grūti iekļauties kolektīvā kaut ko darīt. Tā. Iesim iekšā. Es gribēju iet ienākt iekšā. Es šeit strādāju velonomā, ziemā slēpju nomā. Tā kā aktīvajiem cilvēkiem ir opcijas atbraucot uz Ogri, visu kaut ko var darīt. Es pati braucu daudz ar riteni, es arī, nu, tad, kad beidzu superaktīvi soļot, tad sāku arī vairāk braukt ar riteni. Daļai arī vēl vairāk sāku braukt, jo sadraudzējos ar vienu čali, kas ļoti daudz brauc ar riteni. Divas reizes esmu piedalīsies 24 stundu MTB sacensībās, kas ir tā kā braukt pa mežu, pa apli, nu, kurš vairāk aplis nobrauc 24 stundu laikā. Nu, idam atpūsties, tur salabot riteni, ja vajag un viss kaut kāds tāds lietas, bet jā, nu, kurš vairāk aplis nobrauc, man liekas, bija 250 km. Tas nav daudz īpaši. Bet, nu jo, piemēram, tagad Latvijas rekords vīriešiem 24 stundu skriešanā ir 260.
aizmirsu precīzi, cik kilometri. Tā kā, jā, ir diezgan interesanti, ja piedalās vis kaut kur, varbūt bez tik ļoti sportiskiem mērķiem, bet tādā ziņā, ka izbaudīt. Es esmu piedalījusies arī, šeit ir biatlona šautu, un ārā jau var dzirdēt, ka Jākaps nākamas iekārtojas savam treniņam, kas viņam tūlītās sāksies. Tad es esmu piedalījusies arī prieka pēc vasaras biatlona treniņa sacensībās. Atvērta sportam. Jā, es esmu atvērta izmēģināt visu kaut ko, ko vien tā kā iepatīkās. Par sporta karjeru, es domāju, ka nav beigusies tā pavisam, un mums jau Latvijā, man liekas, vispār cevišķi, nu, biegatlēti, kā nav tāda profesionāļa statusa, lai pateiktu, ka tagad es vairs nesportoju. Nu, ir cilvēki, kas nu, tā oficiāli, teiksim, noslēdz karjeru, bet Latvijā tas ļoti maz. Un nav arī tādas spiediena, nav tāds status, ko zaudēt vai ko nu, kā, tā kā atkāpties. Un šobrīd es turpinu sportot, es braucu uz visādām sacensībām. Ik brīdim arī piedalos arī, piemēram, soļošanā Latvijas čempionātā. Šogad esmu piedalīsies ziemas čempionātā. Un es tā kā nesaku, ka es esmu projām no sporta, bet mainījies ir tas mans skatu punkts, kā es šobrīd to sportu uztveru. Tas ir man kā vienkārši aktīva dzīve. Tas nav tā kā mans mērķis ikdienā. Un tas mērķis piedaloties sacensībās ir tā kā gūt prieku, nevis uzstādīt rezultātu. Šeit dabas parka ogres zilie kalna pakājē ik otrdien pulcējās aktīvākie ogrēnieši, un te jau 50 gadus piedalās zilo kalna skrējienā. Šoreiz skrējiens īpaši emocionāls, jo pirms mēneša mūžībā devās šī skrējiena pamatlicējs Georgs Gutpelts, bet tradīcija joprojām turpinās. Jā, es domāju, viņam tas zilie kalni, viņam nu, līdz pat pēdējai viņa zilo kalna sezonai bija nu, svarīgākā sacensības būtībā, kas ir ogrē, jo tās ir savējās, tās ir priekš savējiem, un tas ir pat svarīgākais, lai cilvēki izkustētos, lai cilvēki sportot un lai viņiem tas sports patīk. Jā, kopš treneris jau ir aizgājis, tad es esmu galvenais tiesnesis šajās sacensībās un turpinu tradīciju kopā ar vēl citiem tiesnešiem. Mūsu skrējiens ir jau, mēs, kā mums uz pasākuma karogiem rakstīts, jau vairāk kā 30 gadus, bet tas ir nu, tāds nu, aptuvenais, tas ir ilgāk. Tas ir principā jau kopš tiem pirmsākumiem, kad treneris atbrauc uz ogri dzīvot, un viņš saprata, ka šeit ir vajadzīgs tāds skrējiens. Tautiskāku skrējienu vēl iedomāties grūti, nu, tad mums būtu tautu tērpos jāskrien. Jā, skrējienam ir jāturpinās. Tas galu galā ir tas atstātais arī mantojums, tā tradīcija. Un ir tik daudz cilvēki, kas ir piedalījušies šajā skrējienā, vai nu viņi ir sākuši nākt regulāri šajienam, vai atcerās to kā tādu epizodisku pasākumu. Tad ogrēniešiem, es domāju, nu, lielākajai daļai ir skaidrs, par ko ir runa, kad ir stāsts par ogres zilo kalna skrējienu. Ogre Alašu kuplā skaitā tiek apmeklētas skriešanas sacensības, bet visiecienītākais ir skriešanas seriāls apkārt zilajiem kalniem. Un sacensību ietvaros viens no posmiem norisinās stāvajos zilo kalnu kāpumos, kas ir patiesa fizisks pārbaudījums. Vispār godīgi sakot, ja tā jāsaka, tad Agnes sīdē ir tā. Es jau biju pieradis tā, ka mēs katru gadu taisam 16 reizes skrējienu vienā vietā, bet Agnes izteicās, ka vajadzētu atjaunot arī to kalnu skrējienu, jo tomēr skrējiem tomēr vajag dažādību, lai būtu arī grūtāk vieta, jo vēlāk ies kaut kur citur uz līdzenu vietu skriet, viņi būs pieraduši pie kalniem un izdosies labāks rezultāts parādīt. Nu, un kā jūs redzējāt, bija diezgan liels bariņš, un kas man iepriecināja, tas, ka tie ir mūsu ogrinieši. Tie nav nevis iebraucēji no svešām zemēm vai no Rīgas vai citas pilsētas, bet tieši ogres iedzīvotēji un lielāks prieks par to, ka mazie bērni skrien grūtajā trasē un diezgan droši. No tiem droši vien būs labi skrējēji un labi sportisti un par to mēs varam priecāties. Cik jau tu skrien? Nu, apmēram 5 gadus. Jau, jā? Jā. Un katru reizi tev sanāk to rezultātu uzlabot? Jā.
Tu vēl joprojām vēl arī turpināsi skriet šajā skrējienā? Jā. A kāpēc ne? Es domāju, ka tas ir katram sportistam īstenībā arī ir kaut kāds tas savs motivators, kas motivē sportot. Un tad viens no tiem motivatoriem ir tas, ka var iedvesmot citus. Un tas skrējiens, kas ir otrdienu vakaros, varbūt tur nebija kādreiz tik daudz dalībnieku. Es atceros, kad es skrēju bērnībā, jaunībā, tad tur varbūt bija katrā skrējienā kā 20, 30 vai 40 skrējēji. Tad vienalga viņi satiekās, viņiem ir motivācija iziet no mājām, nu, kuram darbdienas vakarā gribās iet paskriet vienkārši pusstundiņu. Nu, gribās daudziem, bet nu, nevar saņemties. Un šobrīd tas ir izaudzis tas pasākums tāds, ka katru gadu piedalās nu, ap 300 varbūt cilvēki, kas nāk vismaz vienreiz noskriet. Un katrā skrējienā ir šajā gadā jau virs 100 dalībniekiem. Tas ir pilnīgi skaidrs, ka ja katru otru dienas vakaru var savākties 100 cilvēki, kas kopā grib startēt un skriet, tad tas pasākums iedvesmo gan viņus, gan viņu ģimenes. Ir cilvēki, kas atnāk, atved bērnus savējos un neskaitās kā dalībnieki, bet tāpatās paskrien līdzi vai atbalsta, un tad jā, tas cilvēks skaits var vēl lielāks. Un jā, tas arī tā kā iedvesmo, un tad ir cilvēki, kuri ir skrējuši, tad viņi neskrien, teiksim, atkal nonāk ogrē dzīves laikā, un atkal nāk skriet, un tāds, kaut kas ir, kas nav mainījies. Un tā kā ļoti forši. Un tāpatās ir bērni, kas ir uzauguši skrējienā. Mums ir bērni, kas, es vēl atceros, kuriem vecāki skrēja, un tad piedzima bērniņš, un tad viņi, kamēr skrien, tikmēr atstāja pie tiesnešiem maziņu tādu ratiņos, un tagad jau viņi ir lieli, un paši skrien tur 8 kilometrus jau. Tā kā ir tādi piemēri, kur tā tradīcija ir tā kā, nu, tāda pastāvīgā vērtība. Ja tu gribi sportot, tad tāds tradicionālais skrējiens vai tradicionālais pasākums ir ļoti laba iespēja. Tieši es pēc 5 gadiem. Es ļoti īstenībā tagad par to domāju. Es kā ļoti vieglprātīgs cilvēks un vispār es, man liekas, esmu viens no slinkākajiem cilvēkiem, ko es pazīstu. Tā kā man tāda apņemšanās varbūt beidzot pamazām sakārtot savu dzīvi un tādas lietas ik pa brīdi vienāk prātā. Bet tajā pašā laikā gribās to visu uztvert tā diezgan viegli un un tāpēc es nezinu, kas būs pēc 5 gadiem. Jo man īstenībā ļoti patīk liela daļa no tā, kas man šobrīd ir. Man ir, nu, forša vide apkārt, jā, var redzēt. Es te mežā gandrīz vai dzīvoju. Ogre kā tāda ir ļoti forša. Tā kā es īsti neredzu, ka es varētu kaut kur pārcelties noteikti. Tādas kardinālas izmaiņas manā dzīvē. Un es jūtu, ka pamazām arī esmu gatava tā kā droši vien vairāk dot tieši sportam kā nu, savu ieguldījumu. Jo nu, es neredzu īsti citu jomu, kurā es varētu pēkšņi pārorientēties, strādāt vai dzīvot vai darboties. Bet šobrīd man tā iesaiste sportā ir tāda no malas, es teiktu. Es pati skrienu priekš sevis, sportoju, piedalos pasākumos. Rīkoju skrējienu apkārt zīlējiem kalniem. Es vēl redzu, ka es pēc 5 gadiem arī to darīšu. Bet jā, pamazām es jūtu, ka es droši vien gribu arī vairāk kaut ko ielikt tajā. Kā treneris? Iespējams kā treneris vai varbūt nu, saņemties un vairāk tieši organizēt. Varbūt ne tikai zilos kalnus, bet iesaistīties kaut kur vairāk. Soļošana un skriešana manā tā kā tajā skatījumā ir diezgan kopā saliktas. Es pati kā soļotājs varbūt nebiju tipiskākais soļotājs, jo es vienmēr esmu gan skrējis, gan soļojis, bet soļošana ir sarežģītāka kā skriešana. Soļošana ir tehniskais sporta veids, ja, un skriešana ir arī ļoti viegli tautas sporta veids. Nu, gan profesionālais ir atšķirās, protams, bet nu, skriešana var būt viegls tautas sporta veids. Soļošana ir tāds ļoti specifisks un tehnisks sporta veids. Līdz ar to es gribētu soļošanu tā kā arī popularizēt un aicināt cilvēkus trenēties un darboties un soļot. Bet es ļoti labi zinu, ka tas nav viegli, tas ir grūtāk. Un tad es tā
tieši popularizēšanas ziņā, es domāju, vairāk skriešana un sports vispār kā tāds. Un soļošana ir nu, katram jāatrod, principā. Jā, viens no maniem tiem, tā kā varētu teikt, hobijiem, jā, vai arī man, tās lietas, kurās vienmēr iesaistos un iedegos, ir tā sporta popularizēšana jauniešiem. Gan aizejot uz skolu, vai, ja man uzaicina kāds sporta skolotājs, vai skolas pasākumos kaut kādos, vai savu veco skolu, Mazaules pamatskola, čau Mazaules pamatskola. un vienmēr šajos pasākumos vienmēr ir ļoti forši, jo es pilnībā nepiekrītu tam apgalvojumam, ka jauniešiem sports neinteresē. Jaunieši būtu gatavi no rīta līdz vakaram sportot. Viņiem ir vajadzīgs redzēt to prieku. Neviens jaunietis nesportos, ja viņu dzen. Nu, neviens nesportos vairāk, ja viņu dzen. Viņš pasportos tādā, nu, tā kā ķeksīša pēc. Un skolā bieži vien es no sava laika atceros, nu, skolā sports ir... Nu, jāizdara kaut kādas lietas, ķeksītes jāievelk, vai ne? Nu, ka tu esi izlecis, ka tu esi izskrējis, ka tu esi kaut ko izdarījis. Un būtībā, es nezinu, daudzi, tā kā, varbūt ir vairāk iedzinājušies vai kā, bet no malas es teiktu, ka tā kopīgā pieeja, kas ir tur skolas, visi projekti un tādas pārmaiņas, kas ir skolā vispār notiek, man liekas ļoti labas. Tādā izpratnē, ka viss tiek savienots un tu redzi, kāpēc tu sportosi. Ka tas ir kaut kāds ilgtermiņā, nevis tikai sporta stunda. Un vispār tādos pasākumos, kad atnāk kāds cits, protams, ka sporta skolotājiem uzreiz ir daudz vieglāk, jo bērni svešas klausa. Nu, tādā ziņā nu, autoritāti, nezinu, sportistu vai treneri vai kaut ko tādu. Un jau parādās tā dzirkstelīte, viņi tā kā ierauga sevi tajā vietā, viņiem vajag piemēru. Un tas, ko es vienmēr redzu, ir tas, ka bērni grib sportot. Sportiskās aktivitātes, tas ir tāds tā kā, nu, trendīgi tagad. Tas ir, man liekas, ar jaunieši arī to saprot, ka tas jau ir, nu, tu kaut vai, lai tu TikTok challenges izpildītu, ja tev ir jābūt aktīvam. Tu nevari nolēkāt tur, es nezinu, kaut kādas tur šitās ar lecam aukliņu kaut ko, ja tu nesporto, vai tu nevari kaut ko... nu, izdarīt, ja? Un man liekas, ja pasniedz to tādu varēšanas skatu, nu, ka tu sportā ej tāpēc, lai varētu, tad lielākai daļai gribētos visu varēt.